dodos uz Skonto stadionu. Skatīties Riga FC pret Maccabi. Izklausās, ka tur jau kaut kas notiek. Dodamies iekšā lūkot, ko tad Riga FC ir sagatavojusi šeit, ārpusē pie stadiona. Viss ir pagaidām ļoti mierīgs, rolbārs bija, grauziņa bija, iekšā kafejnīca strādā. Dodamies iekšā. Tribīnēs cilvēki ir, tas ir gan tikai viens sektors, un lūk, tur ir arī ekrāns. Izskatās visai labi. Kāpsim augšā. Ko lai saku, man šķiet, ka šis ir kaut kas nebijis Latvijas mērogā. Vismaz es neko tādu neatceros, ka kādam Latvijas klubam būtu stadionā uzlikts ekrāns, kur vērot izbraukuma spēli. Bet tomēr cilvēku sektorā ir daudz, man pat īsti nav kur apsēsties, lai tā kārtīgi ievērot distanci. Patīkami, forši, forši. Poši. Ir smuki, tiešām, ir smuki. Rīga! Rīga! Patīkam redzēt, ka līdzdēji jūt līdzi. Tiešām ir kā tā spēle notika tepat stadionā. Vai tas būtu čipotājs, kas tur lido? Rīga! Rīga! Osos! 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 Nu ko, puslaiks noslēdzies 0-0. Cilvēki ļoti pārliecinoši dodas iepirkties, jo šeit kafejnīca strādā, aliņš ir, grauziņi ir. Ieskal lūkoties kaut ko, nu, vieglāk var aliņu padzerties, jo rītā tomēr ir tepis. Un, protams, tikko iedeva pendeli uz Rīgas vārtiem. Diemžēl. Esmu Skonto stadionā un veiksmīgas atticis arī Sergeju Soboļevu, kas ir, ja pareizi saprotu, FC Rīgā kreatīvais direktors. Kaut kas tāds, jā. Pastāst, kā radās šī ideja? Tev viņa radās? Jā, Proņinam. Viņš pazvanīja. Patīca, davai ekrānu uztaisīsim, davai. Jo man šķiet, ja es pareizi atceros, tad Latvijā nekas tās līdz šim nav bijis. Nav bijis. Vismaz futbolam. Koronavīrusa motīvs. Jā. Es domāju, ka šā ideja Proninam tikai no tā koronavīrusa. Kā tev pašam ir? Es saprotu, labi, tagad tu mierīgi sēdi, skaties, visu, bet, piemēram... Kā Slūckis, nervozē. Virslīgas spēlēs, pareizi, es tev redzu tādā skrējienā. Jā, jā. Pašam sanāk paskatīties spēles vai tu pēc tam mājās ierakstā skaties? Nē, ierakstā es skatos tikai golus. Aha. Šeit spēlē, jā, tur teļuks šeit laukums. Tu tādā veidā seko līdzi. Tas ir laima, ja es redzu šo laivā golu uz laukumu, jā. Bet ir sanāks? Jā, protams. Ir sanāks, nu jā. Mēs taču daudz iesam. Jūs daudz iesam, protams. Bet ļoti nervozi. Es esmu laimīgs, ka es neizlidēju uz Izraeli, tāpēc, ka tur es vispār. Un man labāk patīk skatīties televizoru, kad es esmu šeit un spēlēs, tāpēc, ka tur maz nervus. Mazāk nekā laukumā. Ir cilvēki, kas teiktu tā kā vidēju uz jebkuru virslīgu spēli, ja neskaita Rīgas spēles. Šajā gada, pēc pandemijas, mēs, es domāju, rekordu sataisies. Mums visu laiku kaut kur 5000. Es domāju, ka mēs neesam gatavi Čempionu līgas, bet Eiropas līgai esam. Es domāju, ka nākamu maču, ja būs tāda paša situācija, būs arī ekrāns. Tikko bija trešais vārtu, sidienas vārtu konstrukcijā, trīs sidieni, kā man blakusēdātais Sergejs teica, nu, tad jau mums ir jāiesit. Nu, es teiktu tieši tāpat, ka jāiesit. Tikko Rīga dabūja otro pendeli. Fonā var redzēt, ka cilvēki jau arī pamet 2-0, 88. minūte. Priekamies Eiropas līgā mačies. Eiropas līgā mēs kaut ko izdarīsim labu. Tā arī beidzās 0-2. Bet, kā jau mēs dzirdējām, Sergejs, kas man aizmugrētā ir klusiņām stāv, apsolīja, ka uz nākamo Eiropas līgas spēli arī tad, ja tā notiks. Mājās, Rīgā, Latvijā. Viņi tāpat kaut ko izdomās priekš Rīgas faniem. Uz tikšanos!